Mūsdienās nierakmeņu veidošanās ir viena no izplatītākajām uroloģiskajām saslimšanām Latvijā, kas pēdējā laikā skar arvien vairāk gados jaunu cilvēku darbspējīgā vecumā. Nierakmeņu rašanās saistīta ar vielmaiņas traucējumiem, kur ietekmē urīnā rodas minerālu sāļu nogulsnes un veidojas sāļu kristāli, kas salīpot veido smilšu graudiņus, kas var izveidot lielākus akmeņus. Visbiežāk par nierakmeņu esamību pacients pats nemaz nenojauš līdz brīdim, kad kāds akmens, kas atrodas nierē, izkustās un iesprūst pa ceļam no nieres līdz urīna pūslēm. Un tad, veidojas attiecas traucējumi no nieres, vienkāršot sakot, veidojas sastrēgums nierē, iestiepjas niere un nieres kapsula, un tas pacientam izpaužas kā neciešams spēcīgs sāpes sānā, kas var izstrūt uz vēderu, uz urīna pūsli, sēklniekiem, jo tas ir vīrietis, varbūt slikta dušu vemšana. Otrs scenārijs, kā pacients visbiežāk uzzina, ka viņam ir nierakmeņi, tas ir kādas nepieciešamības dēļ, piemēram, veiktā ultrasonogrāfijā, kā blakus atrod arī nierakmeņus. Abos gadījumos jāvēršas pie urologa, kurš, izvērtējot situāciju un nosakot skaidru diagnozi, nosūtīs uz precīzākiem izmeklējumiem. Vienkāršākā nierakmeņu diagnostikas metode ir ultrasonogrāfija. Ja nepieciešams iegūt precīzāku informāciju, tad veic datortomogrāfiju. Pēc šiem izmeklējumiem urologs izvērtē piemērotāko ārstēšanas metodi. Visbiežāk nierakmeņus likvidē ambulatori bez ķirurģiskas iejaukšanās ar distances litotripsiju, jeb skaldīšanu ar triecienviļņiem. Ārstēšanas metode atkarīga no nierakmens izmēra un veida. Ja akmens ir mazs un neko nenosprosto, tad var gaidīt, līdz tas izies dabīgā ceļā. Tomēr nierakmeņus nevajadzētu atstāt bez ievērības, jo akmens var kaut kad izkustēties un iesprūst. To var sekmēt karstums, kas paplašina urīnceļus, un urīns paliek koncentrētāks, pastiprinātas svīšanas un nepietiekoša šķidruma uzņemšanas dēļ, arī fiziskas aktivitātes – skrienot, lecot vai strādājot dārzā. Tāpēc šādos gadījumos urologs iesaka veikt distances litotripsiju. Medzīnas sabiedrībā ARS ir pieejams Baltijā modernākais litotriptors. Šeit mēs veicam distances litotripsiju, tā saucamā nierakmeņu skaldīšanu. Procedūras būtība ir tāda, ka ar šo aparātu ultrasonogrāfijas vai rentgena kontrolē mēs tēmēti virzam augstas intensitātes triecienviļņus, kas iziet cauri mīkstajiem audiem. Un nonākot pie akmeņa, pie nierakmeņa, viņu fragmentē, akmens sadalās sīkās drumklās, kas pēc tam ar pa dabīgiem urīnceļiem ar urīnu tiek izvadīts no organismu. Uz procedūru pacientam jānāk ar iepriekšējiem izmeklējumiem, lai varētu precīzi zināt nierakmens atrašanās vietu un lielumu. Medicīnas centrā ARS nierakmeņu skaldīšana tiek veikta ar vairāk nekā 20 gadu pieredzi, un jaunākās paaudzes litotripsijas iekārte padara skaldīšanu efektīvāku. Lai procedūra būtu nesāpīga, tiek ievadīti pretsāpi medikamenti, līdz ar to pacients pirms tam 4 stundas nedrīkst ēst dzert. Viņam būtu vēlams ierasties ar pavadoni, jo pēc procedūras viņš nedaudz apreibis. 12 stundas pēc procedūras viņš nedrīkst vadīt transporta līdzekli. Procedūras dienā ir jālieto visi iepriekš nozīmētie medikamenti, izņemot asiņu šķidrinošas zāles. Pacients procedūras laikā guļ, jeb snauduļo. Šī nav pilna narkoze, tā ir tikai atsāpināšana. Procedūra ilgst 45 minūtes. Pēc procedūras pacients pieceļās un ar pavadoni dodas mājā. Vienas procedūras laikā parasti tiek tēmēts uz vienu akmeni. Ja akmeņu ir vairāk, būs nepieciešams vairākas procedūras. Lai pēc litotripsijas procedūras ātrāk izvadītos nierakmeņu šķembas un tie neveidotos atkārtoti, būtu nepieciešams uzņemt pietiekami daudz šķidruma gan pirms, gan pēc ārstēšanas. Ļoti būtiska nozīme ir arī ārsta noteiktai diētai. Litotripsiju kā nierakmeņu slimības ārstēšanas metodi apmaksā valsts. Par valsts kvotām nierakmeņu skaldīšana pacientam izmaksās tikai 4 eiro. Un 27 centus.